Sveicināt, dārgie skatītāji, šodien esam izgājuši līdz purvam, esam atraduši te bērs birzi, sacākam lēnām sezonu, kad ievācam bērs čagu. Šodien tā pašak veicās mums ar bērs čagu, laikam ir jāmeklē jaunas vietas un jaunas kaut kādas iespējas. Šeit esam atraduši vienu, pavisam nelielu, te būtībā viņi ir jau pārplīsusi, tas nekas. Izmantojamā daļa ir šī te druski redzams jau brūnā daļa, viņa sastāv no trīs slāņiem. Pirmais slānis viņai ir melnā daļa, otrais slānis ir tāda tumša brūna daļa un tad apakšā ir dzeltena daļa. Svarīgi ir skatīties, lai viņa ir vismaz acu augstumā, nevākt pie pašas zemes, pamatot es to nemāku, bet internetā vienmēr par to runā. Otrs ir tas, ka kokam ir jābūt dzīvam, šeit mēs redzam, ka viņš šogad vēl ir ražojis lapiņas. Jā, protams, bērs čaga. Šī ir ļoti maziņa, viņu varētu atstāt, lai viņa aug, bet tā kā mēs šodien praktiski neievācam neko, tad mēs ievāksim arī šo. Viņi ir jātīri, daudz nekas nav, bet nu, druska kal sanāks. Pāri šitādām savācot iznāks diezgan daudz. Līdz ar to, tā kā varam droši akal atsākt, laps mežā kokiem ir diezgan jau pabirušas, līdz ar to viņi jau akal var vieglāk ievākt un jau vieglāk ieraudzīt. Tātad bērs čaga ir šāda, nejauciet ar māzeriem, kur bieži veida izaugums, viņi ir šādi saplaisājusi un atvērusies bieži vien, iesak līdz kārtīgi nāzņemt, vai arī tāda maziņa cirvīte, neko nopieta nevajag, nokalt viņi diezgan viegli no koka, nebojājot pat pašu koku. Labi, tad tiekamies atkal nākamreiz.